Visiem, visiem, visiem. Tas kungs, lai jūs svētī. Tie, kas paspējāt, tie, kas atnācāt, tie, kas varējāt atnākt. Tie, kas varējāt atnākt. Un šeit nav runa par fizisku atnākšanu. Mēs fiziski daudz, kur varam aiziet, ir tā. Mēs fiziski varam aiziet tur, kur gribam, ja ir divas kājas, drusciņi galvos pleciem, mēs aizējam. Divi cilvēki parasti var nesatikties nevis fiziski iemeslu dēļ, bet garīgi iemeslu dēļ, tāpēc, ka viens otru negrib redzēt. Un šo barjeru, pateikšu šo barjeru, nevar uzvarēt ne veselība, ne nauda, ne stāvoklis. Tāpēc mēs šeit esam. Un ziniet, kāpēc mēs patiesībā šeit esam? Ka mēs esam nākuši pie atziņas, ka mēs savu dzīvi nekontrolējam. Ļoti vienkārši. Mēs esam nākuši pie atziņas, ka mēs savu dzīvi nekontrolējam. Un pat cik mēs nevaram kontrolēt savu dzīvi. Un tas, kas šī pasaulē kontrolē mūsu dzīvi, veda uz nekurieni. Mēs sacījām, Dievs, ņem manu dzīvi. Tā bija? Tā bija. Tāpēc mēs šodien esam šeit, tāpēc mēs esam brāļi un māsas Jēzū Kristu, jo mēs esam izvēlējušies viņu par mūsu dzīves vadoni. Un šodien ir vasaras svētku diena. Tad, kad atzīmē šo lielāko notikumu, kāds jebkad virs zemes ir bijis. Un lūk, pirms vasaras svētkiem dzīvoja cilvēki. Pirms vasaras svētkiem bija draudze, un viņi saucās vecā derība. Viņiem bija derība ar Dievu. Un šo derību turot, šī vecā derības draudze varēja aizsniegt Dieva mājas, turot derību, darot to, ko Dievs sacīja. Bet ziniet, kas bija pa problēmu? Viņiem nebija Dieva gars. Un viņu sirdīs nebija nekādas pārmaiņas. Tā bija miesa un asinis, kas pieņēma lēmumu paklausīt 10 Dieva baušļiem. Lūk. Un es šodien gribu pateikt tikai tā. Šodien ir vasaras svētku diena. Un ja mēs šodien bez vasaras svētkiem gribam dzīvot tālāk, es varu uzreiz pateikt, mums neizdosies. Jo tā ir miesa un asinis, kas grib izpildīt derību. Mums ir brīnišķīga privilēģija. Cik Dievs atļaus šodien, mēs par to runāsim. Un Dievs atļaus, es zinu. Es jau to zinu, jo viņam patīk, ka mēs runājam par evaņģēliju, par Dieva vēsti. Mums šodien ir brīnišķīga privilēģija. Dievs 2000 gadu atpakaļ sūtīja svēto garu. Amen? 2000 gadu atpakaļ sūtīja svēto garu. Mums šodien ir iespēja viņu saņemt. Amen? Mums ir šodien iespēja viņu saņemt. Mums šodien ir iespēja tikt piepildītiem ar Dieva svēto garu, jo tā ir rakstīts. Dāvana. Dieva dāvana. Jo tā ir rakstīts. Atgriežamies pie bērna stāvokļa. Aizjām līdz bērna stāvoklim. Kam ir bijuši bērni? Paši esam bijuši bērni. Gaidām dzimšanas dienu. Kāpēc? Būs dāvanas. Būs dāvanas un ne pie viena tas tā neparādās kā bērns, kas skaita nedēļas, dienas, būs, tūlīt būs, vēl drusciņi.
Mums vairs nav neko jāgaida. Dievs jau ir sūtījis savu svēto garu. Mums viņu ir jāsaņem. Mums viņu ir jāsaņem. Lūk, kas ir evaņģēlijs. Mēs šodien par to domāsim un runāsim. Un versīsim savu skatu gan pielūksmē, gan slavā. Dievs, es šodien gribu tikt piepildīts ar Dieva svēto garu. Es negribu staigāt derībā, kas ir burts un asiņas. Es gribu staigāt derībā, kas ir gars un dzīvība. Lūk, tas ir stāsts par vasaras svētkiem. Tas ir stāsts par to, ko Dievs ir darījis jaunajā darībā. Priekš tevīm un manīm. Pilnvērtīgu dzīvi Jēzu Kristu. Mēs lūksim Dievu. Debes Tēvs, Jēzus vārdā. Mēs šodien pateicamies, kungs, ka tu esi liels, ka tu esi varans, kungs, un ka tev šodien ir viss gods debesīs. To tu esi izdarījis, Jēzu. To tu esi izdarījis, Jēzu Kristu. 2000 gadu atpakaļ, kungs, kad Dievs no debesīm tevi sūtīja virs zemes, mans Dievs. Tu atnāci, kungs, mans Dievs. Tu atnāci virs zemes. Jo tik ļoti Dievs mīlēja pasauli, tik ļoti Dievs mīlēja mani, ka viņš deva savu vienīgo dēlu. Lai es nepazustu, bet iegūtu mūžīgu dzīvību. Un mēs šodien, dargais glābēji, kā tava draudze Kristu, kā tavs īpašums, kungs, kuram tu esi sagādājis dziedināšanu, ka tavās brūcēs mēs esam dziedināti, Kristu. Mēs daudzkārt esam piedzīvojuši, kungs, kā tava varnā roka ir bijusi pāri, dargais glābēji, kā tā ir dziedinājusi mūsu slimības, kā tā ir paņēmusi mūsu sērgas, dargais glābēji. Mēs esam piedzīvojuši, kungs, ka tu atbrīvo, dargais Dievs, no bailēm, kungs, sarauj dažādas važas un saites, Kristu. Mēs esam piedzīvojuši tavu spēku, mūžīgais Dievs. Es pateicos Jēzus Kristus vārdā, ka tavās asenīs, kungs, ir salausta visa lāstu vara, kungs, Dievs. Dargais Dievs, un viss apsūdzības raksts, mans Dievs, kas bija vērsts pret manīm Kristu. Šodien tas ir izdaldēts, Dievs, lai kāds nebūtu mans noziegums, lai kāda nebūtu mana apsūdzība Kristu. Šodien, dārgais glābēji, es esmu jauns radījums, Jēzu Kristu, mans Dievs. Un šodien, dārgais Dievs, es esmu cienīgs uz šī paša ticības pamata Jēzus vārdā, tikt piepildīts ar Dieva svēto garu, dārgais Dievs. Es pateicos, kungs, to tu esi darījis, dārgais glābēji, un es šodien par to pateicos, jo tu esi kungs, mans Dievs, kas esi rūpējies, kas rūpējies un kas esi nomodā par savu draudzi, par savu īpašumu, kungs. Es pateicos Jēzus vārdā, ka tavās brūcēs Dievs, šodien svētā gar spēkā Dievs, notiek uzvara, kungs, pār dzīvēm, tiek salaustas visas saites, Dievs, viss nespēks Kristu, svētā gar spēkā. Mēs pasludinam šodien brīvību Jēzu Kristu. Mēs šodien, kungs, salaužam šo miesas cilvēku, o, dargais Dievs, salaužam viņa varu, kungs, Dievs, un, dargais Dievs, dodam vietu tavam svētajam garam, iemājot, mēs pieņemam, dargais Dievs, to spēku, kas izmaina dzīves. Mēs pieņemam šodien, dargais Dievs, to svētā gar svaidījumu, kungs, kas mūs padara par Dieva bērniem. Mēs šodien pieņemam, kungs, tavu spēku, Dievs, kas mācekļus padarīja par lieciniekiem līdz pasaules galam. Jēzus vārdā, es pateicos, svētais gars, es pateicos, kungs, ka tu šodien esi šeit. Es pateicos, cienīgais svētais gars, ka tu šodien klaudzini pie sirdīm, kungs, ka tu šodien izmaini, kungs, ka tu šodien izmaini, dargais glābēji. Un Jēzus Kristus vārdā, mēs iaicinām,
Mēs ieaicinām tevi, Svētais Gars, šajā sapulcē, Kungs, ka no šīs vietas, dargais glābēji, ka no šīs sapulces neviens neizies tāds, kāds ienāca Kristu, bet izies apģērbts ar spēku Jēzus vārdā. Izies piepildīts ar cerību un mīlestību, Kungs, Jēzus vārdā. Izies dziedināts un atbrīvots Jēzus vārdā. Es pateicos, Svētais Gars, tāpēc mēs nākam Kristu tavā vārdā, jo tu pasaules uzvarējis un mums pieder uzvara šodien Jēzus Kristus vārdā. Lai ir slavēts, lai ir slavēts, lai ir teikts un augsti godināts tavs nopelns, tava mīlestība, tava uzvara Kristu. Mēs šodien, dārgais, cienīgais Svētais Gars, lūdzam par tiem brāļiem un māsām, Kungs, kas ir aizkavēti ceļā dzīvē, kam ir likti garīgi šķēršļi, dārgais Dievs, kas ir krituši ienaidnieka ķepās, laupītāji rokās, Dievs, dažādos veidos, Kungs, mēs šodien lūdzam par viņiem un iestājamies un pasludinām brīvību viņiem tur, kur viņi atrodās. O, Jēzus Kristus vārdā! Jēzus Kristus vārdā, Kungs! Tur, kur viņi atrodās, Svētais Gars pieskaries! Dargais glābēji! Mēs šodien nelūdzam, Kungs, kā nosodījumu. Mēs šodien lūdzam atbrīvošanas lūkšanu Jēzus vārdā, ka tavās brūcēs viņi ir dziedināti, tavās asinīs viņi ir atbrīvoti. O, dārgais glābēji, un ka viņi ir brīvi šodien tevi slavēt, brīvi šodien tev atdot godu, Dievs, brīvi Jēzu Kristu, lai ir slavēts tavs vārds, Kungs. Mēs pateicamies, Kungs, par svētā gara lietu, dārgais Dievs. Mēs pateicamies par svētā gara lietu, dārgais Dievs, ko tu esi apsolījis, kas līst šodien. Es pateicos Jēzus vārdā. Es pateicos Jēzus vārdā. Un tu aizskar sirdis un dzīves. Tu izmaini, Kungs, mans Dievs. Tu izmaini, dargais glābēji, Jēzus vārdā.
varenais kungs, svētais kungs, Dievs, lai nāk tavs spēks no debesīm, kungs. Lai nāk tavu varenību, tavu, kungs, tavu žēlastību, tavs uguns, kungs, lai līdz pār mums, kungs, šai nāmā, kungs. Tiešām varenais kungs, Dievs, lai tavu klātbūtni ir jūtam, kungs, Dievs, mūsu vidu, tiešām. Lai tiešām tā, kā pirms 2000 gadiem tu nāc, kungs, Dievs, lai arī tā tu nāk mūsu vidu, kungs, lai tu izlīd pār mums, kungs, pār mūsu sirdīm, pār mūsu dzīvēm, kungs, Dievs. Tiešām, lai Tev slaugos, Tev pateicību, varenais, kungs, Dievs, par Taviem apsolījumu, kungs, un Tu esi apsolījis, ka Tu dod, kungs, Tu dod šo aizstāvu, kungs, Dievs, Tu dod savu spēku, Tu dod šo vareno, kungs, šo vareno spēku, kungs, Dievs, šo garu, kungs, Tavu garu, kungs, Dievs, tiešām Tavu spēku, kungs, Dievs, Tu dod, kungs, tiem, kas uz Tev sauc, tiem, kas Tev meklē, kungs, Dievs, tiešām, tiem, kas tic Tavam vārdam, tiem, kas tic, kas ir rakstīts Tavā vārdā, kungs, Bībulē, kungs, tiešām, tiem Tu dod, kungs, savu spēku, savu varenību, kungs, Dievs, tiešām, varenais, kungs, svētais gars, mēs lūdzam Tavu uguni, mēs lūdzam, lai nāk, lai līst Tavu uguns pār mums, kungs, Dievs, tiešām, varenais, kungs, iemājo mūsu vidū, kungs, iemājo šajā vidū, kungs, šajā namā, kungs, Dievs, tiešām, slava Tev, kungs. Svētais gars par brīnišķo spēku dvēselē, kungs,
Svētais gars ir tas, kas mūs vada visā patiesībā. Svētais gars ir tas, kungs, kas mums dod izmanīt. Kāds esi tu, kungs, Jēzu, kungs, mēs godinām tevi, visvarenais Dievs, ka tu joprojām esi labs, ka tava žēlastība ir par mums, par mūsu zemi, ka tu esi devis brīvību, kungs, tavam vārdam, ka kristīgais radio var skanēt mūsu zemē, kungs, par slavu un godu tev, kungs, kungs, mēs lūdzam, lai vairojās, kungs, tavos bērnos, lai vairojās tavs spēks, lai svētais gars piepilda, kungs, visur, kur pulcējās tavi bērni, tāpat arī mūs šodien, kungs, svētī un kristī ar svēto garu un ar uguni, kungs, izraug sev sirdis, kungs, kuri sūti, izdzen, kungs, tavajā darbā, Dievs, tavs darbs, kungs, lai iet plašumā, lai nāk jaunas sirdis, kas lai tevi teic un slavē, kungs, ka pieaug tava valstība, ka tā iet plašumā, kungs, ikdienas tava vārda spēkā un tava godība, kungs, lai parādās tavu ļaužu vidū, kungs, mēs lūdzam, kungs, lai atklājās tavs brīnišķais spēks, tava dievišķā godība, kungs, lai to redzam mūsu vidū, kungs, ka mūsu ticība aug augumā, Dievs, mēs lūdzam Jēzus vārdā un pateicamies tev, Tēvs, par visu tavu žēlastību un mīlestību, par mieru dvēselēs, tev slava un pateicība. Amen.
savu draudzi neatstāja kā bāriņš, mans kungs Dievs. Bet Dievs, ka tu vasaras svētā dienā viņš piepildīja ar spēku, mans Dievs. Ar spēku, mans Dievs. Ar spēku, Dievs. Jēzus spēku, šī pasaule nepazīst Dievs. Un kur bieži arī draudzi nav iepazinis, mans kungs Jēzus. Bet mēs gribam iepazīt Dievs. Mēs gribam iepazīt Dievs, tavu spēku, mans kungs Jēzus. Mēs gribam Dievus darīt Tēvus ar Tavu loģiku, nevis ar savu Dievus. Mēs gribam Dievus kalpot Tev, Jēzus, bet Tu redz, Dievus, ka tik bieži mums nesanāk Tēvus. Kā Pāvils saka, mans kungs, kad labi domāt mums ir dots, bet nedarīt. Jēzus, lūdzu Dievus, lai Tu dari Dievus, lai Tu dari Dievus. Un viss tās sirds, mans kungs, Jēzus, kurš ir... Arī centušās, Dievus, saņem Tavu svēto garu, Dievus, bet varbūt nav saņēmuši vai ir nolaiduši rokas, mans kungs, Jēzus. Piepildi atkal ar jaunu cerību, Dievus, ka šī ir jauna diena, Dievus, ka vakardien ir pagājusi, Dievus, bet šodien, Dievus, Tu dod atkal jaunu žēlistību, mans kungs, Jēzus. Un ka Tavs vārds šodien runā un saka, Dievus, ka Tu gribi mest, mans kungs, Jēzus, ugunu šo zem, Dievus, ka Tu vēlies, lai Tā deg, mans kungs, Tavā draudzē, mans kungs, Jēzus. Tas ir Tavs vārds, Dievus, tas ir Tavs vārds, Dievus, mans kungs, Jēzus, lūdzu, lai Tu piepildi, Dievus, savus draudzes dzīvē šo vārdu, mans kungs. Kad Dievs Tavu trauku tiek piepildīt, ka viņi tiek šķīstīt un mazgāt, un Dievus ielikt Tavā lietošanā, Dievs, piedod Jēzu. Visu Dievs nepaklausīt, visu lietas, mans kungs, kas ir bijuši Tēvs, ko mēs neesam darījuši pēc Tavu prāta. Bet Dievs, es pateicos, Dievs, ka Tu esi žēlistības bagāts, Dievs. Tavs vārds saka, Jēzus, ja mēs nākam Dievus un atzīstamies, tad Tu esi labs, Tu esi uzticams Dievs. Jēzu Kristu piepildi, es lūdzu piepildi draudz ar savu spēku, mans Dievs. Ar Dievs nevar būt tādā glītumā, kā mēs to saprotam, Jēzu, bet tā kā Tu gribi, Dievs. Patiesi piepildi, Dievs, piepildi draudz. Spēku, mans Dievs, Jēzu piepildi, Dievs, paldies, ka Tu esi labs un uzticams, Dievs, Jēzu, halleluja, slāv, Jēzu. Kāds uz sevi cerēdams es,
Halleluja. Tās es Tev slavēm pateicos. Es Tev slavēm pateicos, Jēzus, un es Tev slavēm pateicos, Svētais Gars. Svētais Gars, mēs šodien atzīmējam, mēs svinam Tavu gara izliešanās svētkus. Un mēs tiešām no sirds pateicamies, ka mēs neesam atstāti vieni šeit šīs pasaules ar visām cīņām, ar visām grūtībām, ar visām problēmām, ar visiem izaicinājumiem un ar šo lielo uzdevumu, ko Tu mums esi devis. Tu mūs neesi atstājis tajā vienus. Bet, ja es Tu aizjūtu teicu, ka Tu sūtīsi savu svēto garu, Tu sūtīsi savu spēku, un paldies svētojas, gars, ka Tu esi nācis, ka Tu esi mūsos, ka Tu esi tas spēks mūsos, ka mēs neesam vieni, ka Tu esi pietiekoši un daudz vairāk, lai mēs varam izdarīt visas lietas, ko Tu mums esi paredzējis šeit uz zemes darīt, lai mēs varam staigāt uzvarā, kungs, lai mēs varam staigāt Tavā mīlestībā, lai mēs varam staigāt piedošanā, kungs. Lai, kungs, mēs tiešām varam būt gaisma šeit uz zemes tiem cilvēkiem, kas Tev nepazīst, kungs. Ka mēs varam būt tās svece lukturī, kungs. Ka mēs esam un varam būt šīs zemes sāls, pateicoties Tavam spēkam. Paldies Tev, Jēzus, un tiešām no sirds lūdzos, kungs, ka mēs katru jaunu dienu apzinātos, ka Tu esi mūsos, ka Tu esi mūsos ar visu savu spēku, ar visu savu vāru, kungs. Un ka mēs neesam vienu, kungs. Es Tev tiešām no sirds pateicos šajā dienā, kungs, es lūdzos ved mūs dziļākā un jaunā atklāsmē par to, ko Tu mums esi devis, Jēzus, ko Tu esi izdarījis priekš mums. Kungs, ka mēs esam tiešām Tavi bērni, ka Tu mūs vairs nesauc par kalpiem, ka mums nav jaubagu un jaudz lietas, ko Tu jau mums esi devis. Mēs vienkārši svinam un slavējam šajā dienā. Mēs svinam un slavējam par Tavu uzvaru, par Tavu žēlstību, par Tavu mīlestību, par Tavu varenību. Jēzus vārdā. Amen. Ma
atnācam, lai pagodinātu Tev, lai dot Tev visu slavu, visu godu. Tu esi cienīgs, Kungs. Paldies, ka Tu esi katru mirkli ar mums, Kungs. Paldies, ka Tu esi blākus mums, Dievs. Ka Tu apsolī, ka Tu nekāds neatstās, Dievs. Un kā vienalga ar kādam grūtībam es tagad ejam, Dievs, ka Tu vienalga ar mums, Dievs. Ka Tu palīdzi mums, ka Tu dod spēku, Kungs, ka Tu dod savu mīlestību. Un mēs lūdzam tagad stiprini mums, Dievs. Stiprini, Kungs, lai mēs varam izdarīt to, Dievs, priekš kam Tu mūs aicināji, Kungs. Lai mēs katrs var izpildīt savu aicinājumu, Dievs. Stiprini, Kungs, tagad katru sirdi, kura paļaujies uz Tevi, kas gaida palīdzību no Tevis, Kungs. Stiprini, Dievs, dod katram no mums savu spēku, Dievs, savu mīlestību, Kungs, lai mēs varam mīlēt, tā kā Tu mīli, Kungs. Mēs slavējam un godinam Tev, visu slavu un visu gods Tev. Ja mēs arī varam kad ko darīt uz šie zeme, tad tikai tāpēc, ka Tu esi ar mums, Kungs. Tāpēc, ka Tu esi mums blākus. Un bez Tevi mēs tiešām neko nevaram, Dievs. Un mēs lūdzam, Kungs, ej mums pa priekšu un rādi mums to ceļu, kur mums jāiet, Dievs. Mēs gribam, Dievs, lai mēs gribam, Kungs, sekot Tev, Kungs. Mēs gribam mīlēt Tev vairāk, katru dienu vairāk un vairāk, Dievs. Tu mums vajadzīgs, Dievs. Slāva un gods Tev, slāva un gods, halleluja. Dargais glābēji, lai ar saviem vārdiem, ar slavu un pielūksmi, Kungs, lai mēs Tevi godinātu, dargais glābēji, lai mēs Tev dotu godu, Kungs. Un es šodien lūdzu svētais gars, palīdz mums uzpūst ticības liesmu Kristu. O, dzīvais Dievs, kaut tā spilgtāk degtu mans Dievs, o, brīnišķīgais glābēji. Jo mūžīgais Dievs, tas, ko Tu esi izlējis, Kristu, tas, ko mēs baudām, Jēzu, tas, ko mēs esam saņēmuši, mūžīgais, visā dzīvē, Kristu, esam saņēmuši ticībā, Dievs, ticot Tavam vārdam, Kungs, Dievs. Un šodien Jēzus Kristus vārdā ir vasaras svētku diena, dargais Dievs, un Tu esi sacījis, ka Tu pār draudzesi izlējis savu spēku. Šodien lūdzu Jēzu Kristu, palīdzi, Kungs, Taviem bērniem, to paņemt šodien Jēzu, to satvert šodien Jēzus vārdā, to pieņemt šodien Jēzus vārdā. Es šodien lūdzu svētais gars, o dzīvais Dievs, slavēts lai Tavs vārds, ka Tu bagāti šodien parādies, caur saviem bērniem, Kungs, ka piepildās apsolījums, kas caur praviešiem, o, dārgais Dievs, kas ir solīts draudzēji, kas ir solīts Tavam īpašumam, halleluja, Jēzus vārdā, es pateicos,
es pateicos, Dievs, es pateicos, Kungs, un visu, ko Tu esi teicis, un visu, ko Tu esi darījis, Dievs, tas ir jauna amen. Tas ir jauna amen priekš maniem šodien, Dievs, o glābē Jēzu, un man nav jāuzkāp debesīs, Kungs, lai kaut ko saņemtu. Man nav šodien neko īpaši jāizdara, Kristu, lai saņemtu, Kungs, Dievs. O, glābēji, es pateicos, to Tu esi darījis, Kungs. Un šodien es lūdzu vienu, Kristu. Palīdz atvērt sirdis ticībā. Ticībā tam, dārgais Dievs, ko Tu esi teicis, ko Tu esi devis, ko Tu esi darījis, Kungs. O, dzīvais Dievs, lai svētīts Tavs vārds šodien. Kad šī ir diena, Kungs, kad svētā gara lietus, Kungs, var parādīties pie Taviem ļaudīm, Kungs, pie Taviem bērniem, kad sirdis aizdegās, Kungs, spēkā un priekā, Jēzus vārdā, Jēzus vārdā, Jēzus vārdā. Amen. Amen. Mums ir šodien, kā vienmēr, laiks liecībām. Laiks liecībām, ko Dievs pie mums ir darījis. Vispirms jau teikšu, ko es redzu. Es redzu daudz skaistu liecību, kas nav rakstītas ar notikumiem, kas ir rakstītas ar Dieva garu. Daudzus atpestītus ļaudis. Slavu Dievam! Un tā ir brīnišķīgākā liecība Kristus augšām celšanās. Es šodien redzu daudzas dzīves iztaisnotas, piepildītas ar spēku. Tā ir brīnišķīga liecība par svētā gara darbu jūsu dzīvē. Amen? Amen! Un pat, ja jūs neko nepateiktu, brīnišķīga liecība paliek par Dieva darbu. Amen! Bet es zinu, ka jums ir arī liecība ar vārdiem. Dievs jau svētī. Jā, slavu Dievam. Slavu Dievam par viņa žēlastību atkal šodien. Ka tā ir tā pati. Tā pati, kas bija 2000 gadu atpakaļ. Slavu Dievam, ka mēs šodien, tad, kad skatāmies ārā uz laika apstākļiem un uz izkaltušu zemi, zemnieki, dobīšu sējēji, vajadzēja lietu, zeme bija izkaltusi, zeme atdzērās. Kā mēs to zinām, amen! Kā mēs zinām, ka tā labība neaug un tie kartupeļi nebūs un tās sēklas nedīgs. Vajag lietu, vai ne? Raža nebūs. Plēmājā guntis ar šlangu skraida un laista, lai raža būtu, jeb nē. Tā kā iemet tur, lai aug. Šodien ir stāsts par lietu. Par svētā gara lietu. Kas ir vajadzīgs garīgajam cilvēkam. Kas ir vajadzīgs iekšējam garīgajam cilvēkam. Un vasaras svētki vienmēr, es šodien nerunāšu par lielu vēsturi, nerunāšu par to, kas bija vecajā darībā un kas ir jaunajā. Es šodien vairāk gribu runāt par to, kas mums praktiski var noderēt. Ko mēs praktiski šodien varam izdarīt, satvert, izmainīt, respektīvi darīt savādāk, darīt kaut ko jaunu, darīt kaut ko, kā rakstīt stāv, amen? Vajag darīt, kā rakstīt stāv, amen. Vienīgā iespēja no Dievu saņemt ir darīt tā, kā rakstīt stāv. Un tāpēc es šodien mēs mēģināsim kopā, skatīties, kā tad stāv rakstīts un ko raksti mums māca par svētā gara notikumu spēku. Es varētu sacīt par kristību svētajā garā,
Jo, ja es sacītu citādāk, tad es apvainotu Dieva svēto garu, kas ir persona. Nevar nokristīt kādā personā. Dievs pats savā godībā iemājo mūsu garā, mūsu dzīvē, mūsu lietās, mūsu domās. Dievs iemājo. Lūk, kas ir svētais gars mūsu dzīvē. Un es šodien gribu iesākt, izlasīsim vienu rakstu vietu. Jāņa evaņģēlijā 8. Nodaļā un 32. Pantiņā. Šo pantiņu mēs iedosim nedaudz citu mazu nozīmi, nedaudz citu. Ja? Un šeit rakstīts ir tā, labs tāds apsolījums. Ja jūs paliekat manos vārdos, jūs patiesi esat mani mācekļi. Un jūs atzīsiet patiesību, un patiesība jūs darīs brīvus. Es šodien nerunāšu par grēku, nevienu vārdu. Vienīgais tik daudz, ja tas traucētu mums, mūsu ticībai, virzīties uz Dieva pusi. Vienīgais, ja nu tik daudz. Par kādu brīvību šeit ir runa? Kā tas būs? Vai man tas ir pieņemami? Es to nesaprotu. Pa viņiem sacīja jocīgas lietas. To mēs visu mēs esam dzirdējuši. To visu mēs esam dzirdējuši. Pirms es kļuvu par kristieti, es jau zināju, ka šie dauza galvas gar stūriem. Es jau zināju tā negatīvā informācija. Viņa jau ir gāzusies virsū. Arī no kristiešiem. Arī no kristiešiem, kuri paši nezin, bet dzirdējuši. Iet un liek un liek un tā un šitā. Un mums izveidojas priekšstats. Un mēs esam tajā saistīti. Kāpēc es šodien par to saku? Ja mēs uzmanīgi šodien sakosim Dieva vārdam, mēģināsim tajā ieklausīties un ilūkoties, tad Dieva vārds tevi un mani atbrīvos. Dieva vārds tevi un man atbrīvos no aizspriedumiem, no tā, kā ir jābūt, un no tā, kā tu domā, kā būs. Daija liecināja. Viņa domāja kaut ko, viņa baidījās. Es daudz liecību šādas esmu dzirdējis. Un, ja tā godīgi, patiesībā laikam mēs arī esam viens no tiem, kas ļoti baidās no kaut ko, kas tur tāds, ko nevar kontrolēt, ko nevar savaldīt, un es esmu viens no tiem. Un tāpēc mēs šodien lasīsim, paskatīsimies nedaudz stāstu, ko Jēzus sacīja vienam vīram, Nikodēmam. Ko Jēzus sacīja vienam vīram Nikodēmam. Jāņa evaņģēlijā 3. Nodaļā un no 5. Līdz 8. Pantiņam. Lai mēs saprotam to nepieciešamību. Jēzus atbildēja, patiesi es tev saku, ja kāds neatdzimst ūdenī un garā, netik tam Dieva valstībā, kas no miesas dzimis ir miesa, un kas no gara dzimis ir gars. Nebrīnies, ka es tev esmu sacījis, tev jāpiedzimst no augšienes. Vējš pūš, kur gribēdams, un tu dzirdi viņu pūšam, bet nezini, no kurienes viņš nāk un kur viņš iet. Tāpat ir ar ikvienu, kas piedzimst no gara. Lūk, kāda rakstu vieta vienam dižam vīram, rakstu mācītājam, kurš šo jautājumu dēļ ir nonācis tādā konfliktā, ar rakstu mācītājiem. Viņš nāca pie Jēzus slepeni. Viņam, kuram vajadzēja saprast lietas un notikumus, viņš atnāca un viņš bija izbrīnīts. Uz ko es šodien tēmēju? Es šodien tēmēju to, ka Dieva svētā gara gaismā mēs lietas ieraugam savādāk. Mūsu zināšanas kļūst savādākas. Un tas, kas mums šodien ir svarīgs,
Tad, kad Dieva gars nāk pār mums, tas kļūst mazsvarīgs. Izmainās vērtību skala. Izmainās skatījums uz garīgām lietām. Tad, kad Dieva svētais gars pieskarās. Šeit, protams, Jēzus nerunā par svētgara kristību. Šeit viņš runā par jaunpiedzimšanu, kurā nepārprotam ir svētais gars. Šeit ir nepārprotami runa par jaunpiedzimšanu, kur cilvēks piedzimst no gara un Dieva gars iemājo cilvēka garā un viņš aug šajā virzienā. Šī vēl nav svētgara kristība. Šeit ir runa. Mēs lasīsim tālāk un Jēzus saka Jāņa evaņģēlijā 3. Nodaļā 16. Pantā. Jo tik ļoti Dievs mīlēja pasauli, kad deva savu vienīgo dēlu, lai ik viens, kas tic, nepazustu. Tātad Jēzus Kristus ir dots neticīgajiem pasaulē, visiem cilvēkiem, kas notic viņa vārdam, tas saņem to, par ko šeit Nikodēms tik ļoti uztraucās. Mēs šodien runāsim par nākošo soli, kas ir dots ticīgajiem, kas ir piedzīvojuši jau šo notikumu, kas ir piedzimuši no gara un ūdens debesu valstībā. Un šis ir nākošais solis, kas ir dots jau tiem, kas tic. Tas ir svētais gars. Es jums saku jau dots. Es jums saku jau dots, tas nav šodien. Tas nenotiksies, o šodien Dievs, tu sūtīsi no debesīm svēto garu. Viņš ir atsūtīts. Viņš jau ir iedots. 2000 gadu atpakaļ pirmajā vasarsvētku dienā Dievs pār draudzi un pār visiem, cik tālu tas kungs pieaicinās. Apustuļu darbi, otrā nodaļa. Pēters saka 38. 39. Pantā par visiem tiem, cik tālu tas kungs pieaicinās, ir izlieta šī žēlstība, ir izlieta. Un es tik ļoti bieži esmu dzirdējis, pats tajā esmu atradies, gadiem. Dievs sūti, Dievs dod. Un patiesībā mēs skaļi apliecinām to, ko Dievs ir izdarījis, ka viņš nav izdarījis. Kā Dievs lai atbild? Tad, ja mēs šodien prasām, Dievs sūti svēto garu, mēs viņam pasakām tajā pašā lūkšanā, ka viņš vēl nav sūtījis. Jūs dzirdiet? Kādā pretrunā mēs nonākam, izliekās vārdu spēle. Tā nav vārdu spēle. Tas ir Dieva vārds. Tā ir iekšējā ticība. Mīļie, mēs esam saņēmuši ticot pestīšanu. Esam saņēmuši. Vai mēs esam atpestīti? Kas tad notikās? Nu, kas tāds bija? Nu, kādam izkrit pīpes no kabatām? Kāds pudelā izmeta tālu? Bet patiesībā, tad, kad mēs piedzimām no Dieva gara, mūsu dzīve izmainījās. Mēs neredzējām nevienu sprādzienu. Nekas nenotika. Izmainījās, kādam tas bija? Es pateikšu tā. Tie, kas bija ļoti grēkos grimuši, viņi uzsprāga mīlestībā, jo viņi to nebija piedzīvojuši. Bet bija jau arī labi cilvēki. Kas viņiem notikās? Brīžām tās izmaiņas atnāca. Tikai paskatoties atpakaļ, jā, es vairs nelamājos, jā, man ir pretīgas kādas lietas, un nebija šis sprādziens. Un šeit Lūkas evaņģēlijā, ar romiešiem vēl 8.16, es atvainojos, romiešiem 8.16,
Šis pats gars apliecina jūs garam, ka esat Dieva bērni. Ja nu esam bērni, tad ir mantinieki, Dieva mantinieki un Kristus līdzmantinieki, jo tiešām, ja līdz ar viņu ciešam, mēs līdz ar viņu tiksim apskaidroti. Tātad šeit vēl joprojām ir stāsts, kur Pāvils raksta romiešiem par šo te piedzimšanu. Kāpēc es par to šodien runāju? Vajadzētu šodien runāt konkrēti svēto garu, kāda rīcība, kāda darbība. Mīļie tikai tāpēc. Kad ir tik daudz lietas, ko mēs esam saņēmuši ticībā, jau esam saņēmuši. Un uz šo te saņemto ticībā, jo bieži mēs, nu, svēto garu sūti, svēto garu vajag, es esmu dzirdējis to. Bet mēs visi esam baudījuši ar Dievu mīlestību. Mēs visi esam piedzīvojuši dziedināšanu, esam? Esam. Mēs ticībā piedzīvojam to, par mums aizlūdz Dievu, un mēs nepiebūtām vaigus un neko neizdarījām. Lūk, tieši tāpatās, kā mēs esam saņēmuši pestīšanu. Tieši tāpat, kā mēs esam dziedināti no dažādām vainām, pat pasakainām, tieši tāpatās, mēs ticībā saņemam svēto garu. Tieši tāpatām. Par to šodien es arī vēlos runāt. Un tagad gan atversim Lūkas evaņģēlija 24. Nodaļu 49. Pantiņu. Lūkas evaņģēlija 24. Nodaļa 29. Pantiņš. 49. Satvainojos. Un redzi, es jums sūtu savu tēvu apsolījumu, bet palieciet jūs pilsētā, līdz kamēr tiksiet apģērti ar spēku no augšienas. Vēl viena lieta, ko mēs esam daudz apliecinājuši un darījuši. Man daudz ir sacējuši, jā, es nevaru iet liecināt cilvēkiem, jo lūk, man ir jāpaliek Jeruzalemē. Man jāgaida svētā gara apsolījumu. Esat par to runājuši? Es esmu par to domājis. Es esmu to sacījis, un es esmu tā domājis. Šeit bija ar mācekļiem saistīts vienreizējs un īpašs notikums. To, ko Dievs gribēja izliet pār draudzi, viņš to gribēja tik simboliski tieši vasaras svētku dienā. Un tas neatiecās absolūti uz mums. Ne uz vienu no mums. Mums nav jāgaida nevienu sekundi, kaut ko jāizdara, vai kaut kādā veidā kaut ko jāiegūst. Tagad es iešu, tagad es tā kalpošu, tagad es tā stāvēšu, paies gads, o, tagad, kad es sākušu gavēt, vajag 10 dienas. Izlasi man to rakstuvietu priekšā, un tad pasaka, kur ir rakstīts par tevīm. Tu šodien šeit, Un šinī vietā, šeit un šinī vietā, var piedzīvot svētā gara apsolījuma ticībā. Tāpat kā tu šajā vietā esi piedzīvojis pestīšanu, dziedināšanu, tāpat tās ticībā tu var piedzīvot svētā gara apsolījumu. Mēs mēģināsim par to šodien arī runāt. Un lai šī rakstvieta paliek vēsturiskajam mantojumam, kad vasaras svētkos patiešām 2000 gadu atpakaļ ir atnācis svētais gars. Un viens lūgums, mēs dziedām dziesmā, es zinu, ka ieradumam ir liels spēks. Es šo zinot, sevi atrodu vēl joprojām, sako Dievs, sūti man. Un es apraujos, šito izdzēs Dievs, es to neteicu. Nē, nē, Dievs priekš tevīm jau ir devis. Viņš jau ir devis. Kristus neies uz Golgātu un nenomirs, lai tu tiktu dziedināts. Tu jau esi dziedināts, Jēzus Kristu, amen? Tev viņa jāsaņem ir. Kristus neko vairs nedarīs, lai tu tiktu atpestīts. Tev ir jāpieņem ticībā šo glābšanu. Un tas notiek dzīvē. Ir gan viens iemesls,
ir gan viens iemesls. Kas reāli šodien var nostāties reāli šodien? Bet tas iemesls ir labojams šeit. Tas iemesls ir labojams šeit. Un proti, Jāņa pirmajā vēstulē, pirmajā nodaļā, 9. pantiņā, kad jūs izsūdzat savus grēkus un atzīstaties savos pārkāpumos, tad viņš ir uzticīgs un taisns un šķīsta jūs no visām vainām un piedod jums visus jūsu pārkāpumus, noziegumus, grēkus. Amen? Cik tālu ir jāiet, lai šo pantiņu varētu noīstenot savā dzīvē? Pateikšu gan vienu. Šis nav skaitām pantiņš, ko var izdarīt autopilotā. Nožēla. Miļie, nožēla. Šeit ir diezgan centrāls vārds nožēla. Kad viņa nāk no sirds, Dievs man ir žēl. Tā nav matemātika vai pantiņš pret pantiņu, un Dieva vārds darbojās šādā veidā. Dievs man ir žēl savā sirdī. Dievs man ir žēl, ka es to neizdarīju, vai kad es to izdarīju. Lūk, tas šodien attiecās uz draudzi, un es šodien gribu sacīt. Brāli un māsa tajā vietā, kur tu sēdi. Cik stipri. Tu gribi piedzīvot svētā gara spēku savā dzīvē. Cik stipri tu gribi piedzīvot svētā gara personu ienākam tavā dzīvē? Lūk, tas ir tas jautājums. Un šeit nedar tā kolektīvā, ja es zinu, ka ticība nāk no sludināšanas. Es zinu, ka par to ir maz sludināts. Es zinu, ka tā ir. Un tomēr, ja Dievs tas priekš maniem ir, es to gribu. Dievs, ja tas ir priekš maniem paredzēts, un ja tu to tā esi plānojis, man to vajag. Vai tas ir pietiekoši? Amen. Tas ir pietiekoši. Tad, kad tu apzinies to, nesāc tagad meklēt sev vainas, nesāc sevī rakņāties, bet tā iemesla dēļ, ka tu gribi piedzīvot Dieva svētā gara svaidījumu savā dzīvē, piedzīvot Dieva svētā gara manifestāciju, Dieva personas līdzdalību savā dzīvē. Kungs, piedod manas vainas un šķīstī manas pārkāpumus. Man ir žēl, kad es līdz šim, domās dzīvē. Jo, ziniet, es jums pateikšu tā. Normālam kristietim. Ko mēs uzskatām normāli kristieši? Es uzskatu, tie, kas nāk draudzē, viņi ir normāli kristieši, vai ne? Neslepkojam, īpaši nemelojam, jā, sanāk, tā kā jau cilvēkiem nebijām uzmanīgi, jā. Bet ir viena lieta, kas mums neļauj piedzīvot. Viena lieta, kas neļauj mums piedzīvot. Un tās ir uzceltās šaubas šeit. Gadiem būvēti cietokšņi un šaubas šeit. Pat ne garā. Mēs viņus esam uzbūvējuši. Un kā tagad, lai viņus dabonam ārā? Lūk, par to gan vajadzētu lūgt, jo tas, kas ir uzbūvēts šeit, tas apšauba Dieva vārdu, tas apšauba autoritāti. Paņemam, mēs ejam ar savu autoritāti, ejam pie kāda cilvēka un sakām, brāli, ka es tev saku, tā ir taisnība, es kādreiz safainojies. Un man tas brālis, kā ar ko tā saruna, paskatās uz to trešo un saka,
Vai tiešām tā ir? Kāpēc es tev to teicu? Mēs tieši to pašu darām ar svētā gara personu. Tad, kad mums ir šī te barjera uzbūvēta prātā, miļie, mēs daudz nevaram saņemt dziedināšanu. Kāpēc? Tāpēc, ka viņa nav notikusi. Viņa ir notikusi. Daudz nevar kļūt atpestīti. Daudz nesaņem šo brīvību. Viņa ir dāvāta. Šeit ir uzcelta barjera. Kā vajag, ko vajag, cik vajag, kā tas bija, un gal galā kā būs ar manīm. Un gal galā kā es izskatīšos. A kā es izskatīšos? Dievs zina par to visu. Dievs zina par to visu. Lūkas evaņģēlijā 11. Nodaļā no 9. Līdz 13. Tā arī es jums saku, lūdziet, tad jums taps dots, meklējiet, tad jūs atradīsiet, klavējiet, tad jums taps atvērts. Jo ir katrs, kas lūdz dabū, Lūkas evaņģēlijas 11. Nodaļa no 9. Panta. Kas meklē atrod un kas klauvē tam atvērs. Kur būtu kāds tēvs jūsu starpā, kas dotu savam dēlam čūsku, kad tas lūdz tam zivi, jeb skarpīju, kad tas lūdz olu. Ja jūs ļauni būdami zināt dot saviem bērniem labas dāvanas, cik daudz vairāk jūsu tēvs no debesīm dos svēto garu tiem, kas viņu lūdz. Vai tas ir gan labs vārds? Es iesākumā lasēju Jāņa evaņģēlijā, kad Jēzus mācekļi, kas paliek viņa vārdos, tie ir Jēzus mācekļi. Un kad šī mācība, ko Jēzus saka arī šeit, ka tā mūs padara brīvus, kad Jēzus vārds mūs padara stiprus, uzticēties tam, ko viņš ir sacījis. Tas ir Jēzus Kristus vārds, ko viņš sacīja, uz mums norādot, ka mēs kā cilvēki mēdzam dot labas dāvanas. Mēs esam to piedzīvojuši. Mums kādi brāļi vai māsas ir kaut ko labu darījuši vai devuši? Daudz. Amen, amen. Tas labais brālis, vai ir, ko jau mašīna nāk, slavu Dievu, mana problēma atrisināta. Ir tā? Ļoti bieži. Šeit Jēzus saka, ja jūs kā cilvēki zinat labu darīt. Un ja jūs tagad savā sirdī sakāt, tēvs, tu apsolījumi, ko tu sūtīji vasaras svētku dienā, es gribu saņemt. Tēvs, kur viņš ir? Es esmu tavs bērns. Ja es saka, es vēl vairāk to došu tiem, kas tā domā, tiem, kas šajā brīdī savā sirdī tā lūdz, es vēl vairāk tiem to došu. Tas ir apsolījums. Salīdzinot ar to labo cilvēku. Un mums katram ir padomā labs cilvēks, kurš mums neatteiks. Ir tā? Noteikti ir. Noteikti ir. Pie kā mēs varam aiziet, un kas mūs uzņems, uzklausīs, palīdzēs, ja varēs. Noteikti. Paskaties uz šo cilvēku savā tajā prātā, savā sirdī. Lai tavu ticību uz Kristu, lieta ir runa par ticību. Runa ir par ticību šodien. Jo ir tikai viena lieta, kāpēc šodien daudzi nav piedzīvojuši svētgara kristību. Tā ir saņemama ticība. Apostoļu darbos 11 līdz 15, to jau jūs droši vien daudz esat lasījuši un dzirdējuši. Stāsts ir par Korneliju, par Korneliju namu. Apostoļu darbi 11. Nodaļa.
11. panta. 11. nodaļa no 11. panta līdz 15. Un redzi, tai pašā brīdī trīs vīri no Cēzarejas pie manis sūtīti stāvēja namu priekšā, kurā mēs bijām. Gars man sacīja, lai es nešaubīdamies tiem ejot līdzi. Arī šie seši brāļi man nāca līdzi un mēs iegājām šī vīra namā. Tas mums stāstīja, kā viņš redzēs eņģeli savā namā stāvam un sakām, sūt uz Jopi un ataicina Sīmanu, kam pievārds Pēteris. Tas tev sacīs vārdus, ar ko tu un viss tavs nams tiks pestīti. Kad es sāku runāt, svētais gars nāca par tiem, tāpat kā sākumā pār mums. Svētais gars nedzīvo cilvēka priekšstatos. Un tu tagad nevari uzzīmēt, kā būs, vai ar maniem būs. Es zinu, kad galvā grozās idejas un domas, bet ir jābūt vienai idejai. Ir jābūt tikai vienai idejai. Debes Tēvs, man to vajag. Mans ceļš ved uz turieni, Dievs, kur ir Tavs tuvums. To dzīvi es pazīstu. Man šodien Dievs vajag Tavu padomu, man šodien Dievs vajag dzīvi ar Tevīm. Kornēlija, par Kornēliju rakstīts, kad viņš daudz bija palīdzējis cilvēkiem, uzbūvējis dievnamu, kalpojis jūdu tautai. Kornēlija nams ir īpašs ar to, apmēram šeit, no vasarsvētku dienas, līdz Kornēliju namam ir pagājuši 10 kristietības gadi. Apmēram. 10 kristietības gadi ir pagājuši. Un ziniet, piepildītais ar svēto garu Pēteris, viņam pat prātā vēl nevarēja ienākt, kad pagāniem, tāpatās kā jūdiem, pienāks svētā gara apsolījums. Daudz cilvēku var šodien domāt, nu, var jau saņemt arī tā, un daudz ir domājuši, vai tad man nav svētais gars, tāpēc, kad es nesaņemu ar valodām, vai ne? Šeit ir atkal unikāls biblisks gadījums. Ja Pēteris nebūtu dzirdējis pirmos pagānus, kas atgriezās, Kornēlija namu, runājam svešās valodās, viņš nekad neaizietu uz Jeruzālēm, uz Sinedrēju un nepateiktu, ka tie pagāni tā patās, kā mēs esam saņēmuši svēto garu un runāja citā valodā. Man vēl uz viņiem runājot. Mīļie, tās ir zīmes, un tad, kad mēs saņemam svēto garu, un mums ir šī valoda, par ko dažādi runā un uztraucās, kā būs, tā ir zīme. Zīme priekš tevīm. Šis te notikums ir zīmīgs ar to, ka tu to zini, ka tu to piedzīvo. Valoda šeit nav galvenais. Vēlreiz es jums saku, mēs nedrīkstam šodien likt uzsvaru uz valodu. Mēs nedrīkstam likt uzsvaru uz mēlēm. Mēs vēlāk paskatīsimies rakstos un mēs atradīsim to, kad svētais gars bija jau nācis un pēc tam viņi izrunāja, kā gars tiem deva. Ne otrādi. Es šodien esmu bijis tādās vietās, kur māca, runā pakaļ, un tad tev būs svētais gars. Es no tādām lietām turos tālu. Svētais gars nāca. Viņš bija jau iekš mums. Un tad tas pārvērtās par zīmi, kas izgāja no mums. Liecība, ka viņš ir mūsos. Mēs nedrīkstam šodien padoties uz lētiem trikiem, ko šodien piedāvā. To, ko dara cilvēki šodien, lai viņi atbild. Bet kāpēc es par to runāju? Kādi cilvēki, kas ir izslāpuši pēc svētgara kristību? Un ja viņi nezin rakstus, es vēlreiz saku par rakstiem, kad mēs esam mācekļi no tām, ka Jēzus vārds mūs atbrīvo no aizspriedumiem, no bailēm, bet Jēzus vārds mūs neieved neziņā vai muļķībā.
neziņā vai kādā neuzmanīgā darīšanā vai rīcībā. Svētais gars ir padomgars, aizstāvis. Par to mēs šodien nedaudz mazāk runāsim. Apostoļu darbi 9:21. Apostoļu darbi 9:21. Šis būs ļoti tāds svarīgs vārds īstenībā. Atveram, kam ir apostoļu darbi 9:21. Un šeit ir runa par, kad Sauls apostolis Pāvils bija sludinājis. Bija dzirdējis vārdu un devās Tātad šeit ir rakstīts, bet visi, kas to dzirdēja, uztraucās un sacīja, es atvainojos, 16. Es sajaucu šeit, 16. pantiņu. Es skatos, kad... Tātad... Jo es viņam rādīšu, cik daudz viņš manu vārdu dēļ jācieš. Ananija aizgāja un nonāca tanī namā. Un viņam rokas uzlīdz sacīja, brāli Saula, kungs Jēzus, kas tev parādījās ceļā, pa kur tu nāci, mani sūtījis, lai tu atkal kļūtu redzīgs un pilns svētā gara. Tūdaļ no viņa acīm nokrita zvīņas, viņš atkal redzēja un, uzcēlies, tika kristīts. Tātad svētājs gars un svētā gara dāvana. Svētais gars un svētā gara dāvana. Viņi ir šajā pasaulē. Viņi ir pie kalpiem. Viņi ir paredzēta draudzei. Un šeit nekas īpaši tāds nenotikās. Sauls bija piedzīvojis Kristu. Sauls bija piedzīvojis Dieva aicinājumu. Milzīgā veidā. Izmainīta dzīve un aizsūta pie Saulu Sīmani un viņš aizlūdz un Sauls tiek kristīts, saņem svētā gara dāvanu. Bez kādiem, Sauls bija slepkava. Sauls bija vajātājs. Šeit viņš bija, lai vajātu draudzi. Es ar šo te es gribu pasacīt, kad mums nav kādas lietas aiz muguras. Lūk, tas, es neesmu tik labs. Man nav tik laba dzīve. Mana pagātne neļauj. Pat konfesija nav īstā. Dievam nav nekāda starpība gar tavu konfesiju, piederību. Dievam nav nekāda starpība gar tavu dzīvi. Viņš tevi dara par jaunu, par Dieva svaidītu, par piepildītu ar Dieva svēto garu. Tas ir tas, kur mēs šodien lasām par apostolu Pāvilu, par kuru iepriekš vien pantu ir rakstīts, Ar Dieva nodomu es tevi darīšu par ieroci. Lūk, cik skops vārds. Apostols Pāvils ir sarakstījis pusi jaunās darības. Brīnišķīgs ierocis, kas tālāk māc par šīm garīgām dāvanām ar atklāsmi, ar gudrību. Viņš bija mācīts pie Gamela kājām. Viņš to nezināja. Mēs kādreiz sēžam un prātojam, ko mēs zinām par Dievu, cik esam izlasījuši.
Mēs nekad šo nevaram salīdzināt ar to atklāsumu, ko Dievs svētais gars mums atklāja tajā brīdī, kad viņš mūs piepilda. Atklāsim par savu dzīvi. Atklāsim par Dieva vārdu. To stiprumu un to spēku. Visdažādākos laikos, ne tikai vasaras svētku dienā, Dieva gars ir darbojies un izlējies tādā veidā, kā viņš ir persona, kā viņš grib. Man kādreiz stāstīja, kad Dievam ir noteikumi, kad viņš mums lika kādreiz stundām lūgt Dievu. Mēs stundām lūdzām, mēs saucām uz Dievu. Un patiesībā nebija laikam neviens, kas pamāca. Kad nevajadzēja mums stundām lūgt, bet vienkārši vajadzēja mums to darīt ticībā. Saņemt to ticībā. Un šeit paskatīsimies Apostuļu darbos 19.1.2. Kamēr Apols bija Korintā, Pāvils pārstaigāja augstienes apvidus, nonāca Efesā un sastapis dažu mācekļus, viņš tiem sacīja, vai jūs dabūjāt svēto garu, kad jūs kļuvāt ticīgi. Tie viņam atbildēja, mēs pat neesam dzirdējuši, ka svētais gars ir. Lūk, kāds jautājums viens. Šeit nav nevienā vārdā pieminēts vārds, vai Dievs jums sūtīja. Nav pieminēts vārds, vai Dievs jums deva. Jūs ievērojāt, kaut kā šodien es īpaši pievērs uzmanību lūkšanas laikā, slavēšanas laikā. Dievs dodi, Dievs sūti. Viņš ir sūtījis. Un šajā pantā ir rakstīts, vai jūs saņēmāt? Es gribu likt uzsvaru šo. Dievs jau ir devis. Un jautājums un problēma ir tajā, vai jūs saņēmāt? Tātad problēma un vaina nav pie Dieva. Vai man ir jāmeklē sevī vaina kādā dziļajā grēkā? Es jau sacīju par to. Nē. Mēs prasām Dievam to, ko viņš vairs nedarīs. Bet ko mums ir jāsaka? Mums ir ticībā jāsaņem Tēva apsolījumu. Mums ticībā ir jāsaņem Tēva apsolījums, ko Dievs ir sacījis savā vārdā. Šeit ir rakstīts saņēma, man patīk cits vārds. Latviski tulkojums, vai jūs dabūjāt? Es lasīju krievisku tulkojumu, vai jūs pieņēmāt? Vai jūs pieņēmāt? Tātad Dievs ir izsūtījis un mums viņu ir jāpieņem. Jūs ziniet, kas notiekās, kad šādu svētumu ir jāpieņem? Mūsos plusās vainas apziņa. To izdarīju, to neizdarīju. Kurā vietā ir rakstīts tavs attaisnojošais raksts? Varbūt zini no galvas jau? Pirmā Jāņa vēstule, pirmā nodaļa, 9. pantiņš. Kad tu izsūdi savus grēkus un pārkāpumus, tad viņš ir uzticīgs un taisns. Un viņš piedod tev tavus grēkus un šķīsta tev no visām vainām. Cik ilgi pagāja laiks, lai to pateiktu? 30 sekundes.
Apmēram. Ja tu to dari, apzināti. Ja tu to dari, un tev sirdī, kungs, man tiešām žēl. Kungs, man tiešām žēl mani. Uzskati, aizspriedumi, tiesāšana, nosodīšana. Kungs, piedod man. Man vajag svētā gara spēku, man vajag svētā gara svaidījumu. Man svētais gars, tu esi vajadzīgs kā persona manā dzīvē. Es negribu tālāk bez tevīm iet. Un tad, kad mēs pieņemam, tad, kad mēs lūdzam šo lūkšanu, es jums pateikšu, es sludināju Dievu vārdu par ticību. Tieši tādā pašā veidā es šodien gribu sacīt par dziedināšanu, es atvainojos. Tieši tādā pašā veidā es šodien gribu pateikt par svētā gara pieņemšanu. Kādi šeit uzreiz ir saņēmuši dziedināšanu? Atnāk priekšā, saņem dziedināšanu un saka, slaud Dievu, man nesāp. Kāds man zvana pēc tam? Brālis, es ļoti svājā, man vairs nesāp. Dieva vārds darbojās, mīļie. Un Dievas svētais gars, jo priekš tevīm ir izliets, tev viņu ir jāpieņem. Nevis jāsauc uz Dievu, lai debesis nogāžās un lai Dievs kaut ko vēl dara vai sūta. Tev viņu vienkārši ir ticībā jāpieņem. Un tad jāpateicās Dievam. Un tad jāpateicās Dievam. Un nevajag tajā zīlēt, es esmu vainīgs, neesmu vainīgs. Pasaki Dievam ar nožēlu to, Dievs šķīsti man piedod uz šī vārda pamata. Dievs man ir tiesības saņemt Dievas svēto garu. Uz šī vārda apsolījuma pamatu. Es esmu pietiekoši tīrs, jo Dievs tavs asins man šķīst šajā brīdī, un es varu to saņemt. Amen. Es ir jāpieņem viņu. Dievas svētais gars. Ārā līst lietas, jo viss sāka kalst. Zeme ir sausa. Un vakar tik daudz nolīja. Mēs šorīt uzceļamies, skatāmies, būs lielas pēļķis. Zeme viss ir iesūkusi. Zeme bija izkaltusi. Traudze bez Dievas svētā gara ir sausa un izkaltusi. Tur neaug. Un tad, kad ir savs un izkaltusi, viņa sāk iet bojā, viņa paliek sīksta un drīzi nomirst. Dieva svētais gars, mīļie. Šodien ir diena, kad tas simboliski notika. Šodien ir diena, kad tu to vari saņemt un piedzīvot tā, kā šeit stāvi. Vai tad mēs darītu tā? Mēs tā darītu? Ja kāds cilvēks gribētu atgriezties pie Dievu, nu, mēs liecinām cilvēkam, un viņš saka, es gribu. Tu zini, draudziņ, šodien ir pirmdiena, bet tu pagaidi svētdienu. Tad tu atnāks uz baznīcu, nostāsies kanceles priekšā, un tad tev lūks, un tad tu tiksi brīvs. Viņš nesagāja svētdienu aiziet un pakarās. Ja mēs tā darām ar dziedināšanu, mēs tā darām. Kā cilvēks ir slims, viņam vajag dziedināšanu. Zini, šodien nav labs laiks, mēs šodien nevaram, jo vēl līdz svētdienai tik un tik tālu nesagāja svētdienu nomirst. Ai, nav lemts. Esat dzirdējuši? Nav lemts man saņemt svēto garu. Es jau 30-20 gadus. Nav lemts. Ir tā, jau nav tā. Amen. Mēs ticībā šodien varam saņemt Dieva svēto garu. Jo tā ir rakstīts. Jo mūs pazīst no tām, ka mēs esam viņa mācekļi. Ka mēs paliekam viņa vārdā, un viņa vārds mūs atbrīvo no vainas sajūtas, no aizspriedumiem, no bailēm.
no neticības, no prātā uzbūvētajiem mūriem. Diemžēl vasaras svētku draudzē tas nav retums, ka tas tā ir. Prātā ir uzbūvēti veseli cietokšņi. Mēs nevaram tos mūrus izsist. Apostoļu darbi. Astoņi, 14, 7. Apostoļu darbi, 8, 14, 7. Bet apostoļi Jeruzalemē dzirdējuši, ka Samārija pieņēma uz Dievu vārdu, sūtīja pie tiem Pēteru un Jāni, kas tur nonākuši lūdzu par viņiem Dievu, lai tie saņemtu svēto garu. Man patīk labāk tulkojums pieņemtu svēto garu. Pieņemtu svēto garu. Saņemt arī dar. Viņš ir izsūtīts. Viņš ir izsūtīts. Man ir jāsaņem. Un viņš ir izsūtīts priekš manīm. Un es nevaru aiziet pateikt, ai, man tā paciņa gan ir atnākusi, bet, nu, kāds cits viņu paņems? Viņi ir sūtīti priekš manīm. Un tev ir jāsaņem viņu ticībā šodien. Un Dievvārds nekur mums nemāca un nerāda to, ka Dievs kaut ko šodien vēl darīs. Viņš šodien mūs var nostiprināt, mūsu dzīvi padarīt par garīgiem, stipriem, pilnvērtīgiem Dieva bērniem. To viņš jau ir izdarījis. Tad, kad Jēzus Apostoļu darbos pirmajā nodaļā. Paskatīsimies tagad tradicionālo rakstu vietu. Apostoļu darbos pirmajā nodaļā. 5. un 8. pantiņš. Tātad šeit ir tāds labs pamatojums. Jo Jānis gan ir kristījis ar ūdeni, bet jūs tiksiet kristīt ar svēto garu pēc nedaudz dienām. Bet jūs dabūsiet spēku, kad svētais gars būs nācis pār jums, un būsiet mani liecinieki Jeruzalemē, tā visā Jūdijā un Samārijā līdz pašam pasaules galam. Otrā nodaļā, 32-33, šeit pat, otrajā nodaļā, 32-33, šo Jēzu Dievs ir uzmodinājis, un tam mēs visi esam liecinieki, Dieva labās rokas paaugstināts, Un no tēva dabūjis svētā gara apsolījumu, viņš izlējis to, ko jūs tagad redzat un dzirdat. Un šeit pat apustuļu darbos 38 un 39. Bet Pēteris tiem atbildēja, atgriezieties no grēkiem un liecieties kristīties ik viens Jēzus Kristus vārdā, lai jūs dabūtu grēku piedošanu un saņemtu svētā gara dāvanu, jo šis apsolījums dots jums un jūsu bērniem un visiem, kas vēl ir tālu, ko tas kungs mūsu Dievs pieaicinājis. Brīnišķīgs notikums trīs rakstu vietās apostoļu darbu sākumā. To, ko Dievs ir apsolījis, to, ko mācekļi ir saņēmuši, un to, ko viņš ir sacījis, kas pienākās mums un vēl tiem, kas būs pēc mums. Saņēmuši. Nevis izlūguši, Nevis gaidās, bet saņēmuši. Tātad mums ir šī brīnišķīgā privilēģija un iespēja. Tāpat tās kā jebko. Tikai es jums varu pateikt atšķirību. Tad, kad mums ir kāda slimība vai sāpes, mēs esam uzstājīgāki. Mēs esam drosmīgāki, jo es tā tālāk iet vairs nevaru. Es atceros
savu mammu, kad viņa stāstīja par svētgaru kristību savā dzīvē. Viņa dzīvoja pirmajos kolhoza laikos pēc kara. Un tad bija tā, ja viņai bija 4 bērni, man liekas, ka tā bija. Jā. 4 bērni tajā laikā bija vecākie mani brāļi, pa 20 gadiem vecākais. Un pārtika bija ļoti slikti. Un ja paņēma kaut vai vienu kartupeli no kolhoza lauka, tad būtu bijis daudzi gadi cietumā. Un viņa pati bija no katoļu ģimenes, bet bija atgriežusies vasarsvētku draudzē. Viņa izdzina tēvs no mājām par to, ka viņa izgāja no katoļu ģimenes. Pateica, ka tu neesi vairs mana meita. Un viņa sacīja, kas man palikās tieši, ko es gribu pateikt. Viņa sacīja tādu lūkšanu, Dievs, ja tu man nedod spēku, tad es nevaru pastāvēt. Svētgara kristību ļoti lielā mērā izsaka mūsu vajadzība pēc tā. Cik mums ir vajadzīgs šodien spēks? Ārā ir mierīgas debesis. Varbūt, ka varam turpināt dzīvot tā, kā ir ierasts un darīt, kā ir ierasts, bet raksti mums saka, tie, kas tic, tie var saņemt tēva apsolījumu. Jāņa evaņģēlijā, Jēzus tika apģērbts vai Jēzum tika sūtīts svētais gars, un viņš sūtīja to, draudzēji tālāk. Viņš to apsolījumu deva draudzēji. Jēzus tika svaidīts ar svēto garu kalpošanai, un viņš to deva tālāk draudzēji. Tad, lai mēs kalpotu, lai mēs būtu tas, ko Kristus no mums sagaida, mums ir jāsaka vienu vārdu. Kungs, bez tavu spēku es to nevaru. Kungs, bez tavu spēku, es nevaru būt noderīgs tā, kā tu to gribi. Dieva vārds mūs dara brīvus. Dieva vārds mums apgaismo saprašanu. Un tad, kad mēs nākam pie Dieva vārda, mēs saprotam, kungs, bez tavu spēka, es nevaru to izdarīt. Lūk, tā ir šodien vajadzība. Bez lietus zeme nevar nest dargu augli. Bez svētā gara lietu, kas vasarsvētku dienā nolīpā ar kristīgo draudzi, draudze nevar pastāvēt. Draudze nevar pastāvēt. Viņa būs kopiena, viņa būs cilvēku interešu klubs, viņa lasīs Bībeli, bet viņa nevarēs pastāvēt tajā nozīmē vai tajā veidā, kā Dievs to ir gribējis. Tāpēc tas, ko es šodien gribēju pateikt, ir tā lieta, kad mums ir nevis jālūdz, lai Dievs sūta, bet mums ir jāpieņem to, ko Dievs ir sūtījis. Un ja šajā galā kaut kas nav kārtībā, jāsaremontē, jāizlabo, jānožēlo, jāizsūt. Šeit tagad. Un jānāk pie Dievu. Amen? Amen. Un jānāk pie Dievu. Mēs lūksim. Mēs sacīsim Dievam. Mēs pateiksimies Dievam. Mēs ieaicināsim. Mēs pieņemsim Dieva svētā gara kristību. Dieva svēto garu. Amen.
Un būtu tā labi. Mēs pielūksim Dievu tagad. Lai Dievs svētais gars dar savu darbu pie ticīgo sirdīm un dzīvēm. Un pēc tam tie, kas grib, būt piepildīti ar Dievu spēku, nāciet, mēs kopā lūksim Dievu. Mēs kopā pieņemsim. Mēs kopā pateiksimies Dievam. Un tie, kas ir kristīti svētajā garā, tiks aicināti nākt un lūgt. Nevar būt tās tā kā barā, bet pieiet klāt, varbūt pa diviem, vienam, un kopā ar šo cilvēku lūgt. Mēs lūksim Dievu. Tāpēc Tēvs. Debes Tēvs, Jēzus Kristus vārdā, dargais glābēji, mēs pateicamies, kungs. Mēs pateicamies, kungs, par tavu žālistību, Kristu. Ka tā ir liela, Dievs, ka tā ir pietiekoša šodien, mans Dievs. Un ka tu visu jau esi izdarījis, Dievs. Tu visu jau esi izdarījis, kungs. Tu visu jau esi izdarījis, glābēji. Ka, dargais Dievs, tavās brūcēs mēs esam dziedināti un mēs to esam piedzīvojuši, Kristu. Tavās asinīs, kungs, ir salausta katra apsūdzība. Katrs grēks, kungs, ir šķīstīts tavās asinīs, Jēzus vārdā. Mēs pateicamies, dargais glābēji. Un tu esi sūtījis svēto garu savai draudzē, Dievs. Tu esi sūtījis, kungs. Un mēs šodien, Jēzus vārdā, tev pateicamies. Mēs tev pateicamies, Jēzu Kristu, dargais glābēji. Ka mums ir sūtīts tavs vārds, Jēzu. Ka mums ir sūtīts tavs vārds, Jēzu Kristu. Un mans Dievs, kad svētā gara kristība, Dievs, svētā gara spēks, mans Dievs, ka tas ir tikai sākums, mans Dievs. Sākums nopietnām attiecībām ar tevi, dārgais Dievs. Es pateicos, Jēzu Kristu. Es pateicos, cienīgais svētais gars. Nāc, kungs, Dievs, šodien. Kungs, stiprinot mūsu ticību. Dargais Dievs, nāc šodien Dievs un stiprini, kungs, ar šo ticības dāvanu, kungs, Dievs, kad tiek paņemts nost viss, kungs, Dievs, viss, dargais glābēji, kas mūs ved projām. Svētais gars palīdz tajā, kungs, palīdz tajā, Dievs, ka mēs varam sakārtot savu prātu, savas domas, Kristu, savu sirdi, dargais Dievs, dargais glābēji. Lai krīt tavu uguns pār sirdīm, Dievs. Lai, dargais Dievs, mēs spējam to pieņemt. Lai mēs spējam to ieaicināt. Lai mēs spējam to saņemt, Kristu. Atver sirdi šodien. Atver, kungs, šodien prātu, Dievs. Atver šodien ticību, dargais Dievs. Jēzus vārdā, ka mēs spējam to satvert, dargais glābēji. Un pateikties, kungs, pēc tava vārda, Dievs. Pēc tava apsolījuma Jēzus vārdā. Jēzus Kristus vārdā. Mēs šodien, kungs, stāvam uz tavu vārdu apsolījumu, Kristu. Mēs šodien stāvam, dargais Dievs, uz to, ko tu esi sacījis, ko tu esi darījis, kungs. Un tu esi sūtījis savu garu, Dievs. Paldies, svētais Dievs. Paldies, Jēzus vārdā. Paldies, Jēzus vārdā. Paldies, Jēzus vārdā. Lai ir svētīts tavs vārds šodien. Lai ir svētīts tavs vārds šodien, kungs. Dargais Dievs, dargais Jēzu, tev lai ir pateicība. Tev lai ir gods Jēzus vārdā. Amen. Amen. Uzaicinājums. Uzaicinājums. Tie, kas vēlās, nevis izmēģināt, bet tie, kas patiešām ļoti vēlās un slāpst pēc Dieva svētā gara. Nāc. Pienāks brāļi, kas ir kristīti svētajā garā. Uzliks rokas. Brāļi, kas ir kristīti svētajā garā. Brāļi, kas ir kristīti svētajā garā. Nāciet. Māsas arī tai skaitā.
Es ar brāļiem domāju, brāļus arī. Nāciet. Atsevišķā bariņā, kas ir kristīts svētajā garā. Juris tur bariņā, ja? Mēs lūksim Dievu. Tātad es vēlētos pa diviem. Tie, kas vēlās, ir šitente. Dacīt pie aizlūdzējiem. Ja? Ir tu pie tiem, kas vēlējās. Vēl ir kādi brāļi, kas ir kristīti svētajā garā? Oļa, nečurpā. Es jau teicu, māsas arī. Kā tad? Tu pie aizlūdzējiem, cik es saprotu. Oļa ar Mārīti kopā. Ejiet klāt pie māsām, ja? Un kopā lūdziet par to, lai viņi var pieņemt. Nelūdziet, lai nāk tikai, to nedariet. Ja? Lūdziet, lai viņi var pieņemt. Ja? Lūdziet. Edgars ar Gunti, ejiet klāt pie kādiem brāļiem. Ja? Ja? Un lūdzam kopā. Tā, Enoks pie lūdzējiem, ņēmējiem. Sāksim no šitā galva. Nečurpām, brālē. Nečurpām. Jēzu Kristu, mēs pateicamies, cienīgais svētais gars. Tu esi brīnišķīgs glābējs, Jēzu. Tu esi brīnišķīgs Dievs. Un es pateicos Jēzus Kristus vārdā, ka mums ir brīnišķīgs pamatojums, dargais glābēji, tavam apsolījumam, kungs, Jēzu. O dzīvais Dievs, ja mums ir kādi pārkāpumi, Kristu, ja mums ir kādi grēki, dargais glābēji, tad mēs, dargais Dievs, varam izsūdzēt, kungs, un tavas asenis šķīstī un mazgā Jēzum. No visas netaisnības un piedod visu grēkus Kristu, ka tas tiešām ir šodien pamatojums Jēzu, dargais Dievs, pieņemt, kungs, svētā gara kristību. Pieņem, dargais glābēji, tavu svaidījumu Jēzus vārdā. Es pateicos, svētais Dievs. Es pateicos, Jēzu Kristu. Halleluja, dargais Dievs. Halleluja, dargais Jēzu. Halleluja, dargais Dievs. Slāva Tev. Slāva Tev. Slāva Tev. Slāva Tev. Slāva Tev, kungs. Slāva Tev. Slāva Tev, cienīgs svētais gars. Svētais gars. O, dzīvais Dievs, es lūdzu, kungs, mans Dievs, ka Tu atdari, kungs, Dievs, šo nepieciešamību, šo vajadzību Kristu, pieņemt, kungs, mans Dievs, Jēzu, pieņemt Tavu svētā gara kristību, Dievs, Jēzu, halleluja. Un tā kā ir rakstīts, kungs, mans Dievs, kad apustuļu dienās, kungs, apustuļu draudzē Dievs, tie visi runāja valodām, kas bija zīme, dargais glābēji. Un mēs šodien līdz ar Zigi, kungs, lūdzam Jēzus vārdā, ka viņš pieņem svētgaru kristību, Jēzus savā sirdī Kristu. O, dzīvais Dievs, ka tas ir ticības solis, kungs, Dievs, Jēzu. Un, dargais glābēji, dargais Jēzu, es pateicos, dargais glābēji, es pateicos Jēzus vārdā, ka tu svētais gars,
ka tu svētais gars esi nācis un piepildījis, kungs. O, dzīvais Dievs, ka tu esi nācis un piepildījis pēc rakstiem. O, dargais glābējs, slava tev, kungs Jēzu. Slava tev, cienīgs svētais gars. Slava tev, Jēzus Kristus vārdā, ka tu esi godināts, godināts, Jēzus, halleluja, Jēzus vārdā. Mēs pateicamies Jēzus vārdā, halleluja. Tu esi cienīgs, tu esi cienīgs, Jēzu. Halleluja, svētais gars, mēs, kungs, pateicamies, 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 ka tu esi brīnišķīgs Dievs un dargais glābēji, kad parādās pie taviem mācekļiem, kungs, līdzījušas zīmes Kristu, halleluja, Jēzus vārdā. Halleluja, Jēzus Kristus vārdā, svētais gars, es pateicos. Es pateicos, kungs, ka tu esi nācis, kungs, Dievs, ka tu esi piepildījis, Jēzus, vārdā šo trauku, kungs. Es pateicos, Jēzus, Kristus vārdā, es pateicos, Jēzu, un ka tu sāci savu darbu pie Zīga Kristu. Halleluja, Jēzus, vārdā. Tu esi, kungs, mans Dievs, un mēs pateicamies līdz ar Zīgi. Mēs pateicamies līdz ar Zīgi, dargais Dievs, ka tu svētais gars, ka tu svētais gars, ka tu cienīgais, cienīgais svētais gars, piepildi Jēzu, svaidi Jēzu, dargais Dievs. O, Jēzus Kristus vārdā, ka tu, kungs, mans Dievs, parādies Dievs. O, dzīvais Dievs, ka tu izpaudies, kungs. O, cienīgs, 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 cienīgs. Mēs pateicamies, pateicamies, Jēzu. O, dargais Dievs, kad mēs uzņemam, kungs, svētā gara spēku, svētā gara kristību, ka mēs uzņemam to, Jēzu. Halleluja, jo tu to esi sacējis. Halleluja, Jēzus vārdā. Halleluja, Jēzus vārdā. Halleluja, Jēzus vārdā. Halleluja, Jēzu Kristu. O, svētais gars, es pateicos. Es pateicos, es pateicos, ka pēc tava apsolījuma, Dievs, tu esi Zigī, Dievs. Es pateicos, dargais Dievs, kungs, kungs mans Dievs, ka tavai gara klātnībai, Dievs, ir līdzējošas zīmes, un kad Zigis pielūks tev valodās, Dievs, kungs, ka no viņa izies, Dievs, jauna valoda, jauna slavas dziesma, Dievs, Tev, Kristu. No viņa iekšienes, kungs, kur svētais gars tu esi ienācis, kur svētais gars tu esi iemājojis, no viņa izies, kungs, šī zīme, Kristu. Halleluja, dargais Dievs, lai ir slavēts Tavs vārds pār viņu Jēzus vārdā, lai ir slavēts Tavs vārds pār viņu Jēzus vārdā, brīnišķīgais glābēji. Mēs šodien, dargais Dievs, dargais glābēji, mēs lokam ceļus, dargais Dievs, mēs lokam ceļus, dargais glābēji, līdz ar rojāru, kungs, līdz pateicies, pateicies, lūdzu Dievu, pateicies, Zigi, slava, slava Tev, dargais Dievs, mēs pateicamies, Jēzus vārdā, o, dargais glābēji, dargais glābēji, mēs uzliekam rokas pēc Tavu vārdu, kungs Dievs, Jēzum. Ka, dargais Dievs, ojārs pieņem svēto garu, svētā gara spēku, ka ojārs pieņem, o, dargais Dievs, savā dzīvē, kungs Dievs, un kad svētais gars ir viņā, dargais glābēji, mēs uzliekam, kungs, mans Dievs, rokas pēc Tavu vārdu, dargais glābēji, ka viņš ticībā satver, kungs Dievs, o, Jēzus Kristus vārdā, slava Tev, cienīgais svētais gars, slava Tev, Jēzus, vārdā, ar saviem vārdiem lūdzu. Saviem vārdiem jāicina svēto garu. Aleluja, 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 aleluja. Es pieņem. Aleluja, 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 aleluja. O, nāc, nāc, svētais gars. Halleluja, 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 kungs, mans Dievs. Un lai pateicība iziet, kungs, no šī trauka, Dievs,
saku, dargais Dievs, pēc Tavu vārdu, kungs Dievs, tas ir noticis, Dievs, Jēzu. Es pateicos, kungs Dievs, Jēzu. O, dzīvais Dievs, Jēzus vārdā, ka pēc Tavu vārda, dargais Dievs, no Tava gara, kungs Dievs, no šīs būtības, Dievs, no kungs no dziļumiem, dargais glābēji, svētais gars, kur Tu mājo, kungs. Nāk, kungs, jauna valoda, dārgais Dievs, izlējās, kungs, mans Dievs, pēc rakstiem, kā ir sacīts, o dzīvais Dievs, kad pavada, kungs, šīs līdzījušās zības Kristum. Halleluja, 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 es pateicos, kad svētais gars, tev ir vieta, kungs, Dievs, Jēzu, tev ir vieta, kungs. Svētais gars, to es sacījis, kungs, līdz pasaules galam, kungs, o dzīvās Dievs, un lai pateicība, Dievs, no šīs sirds, no šīs dzīves, Kristu, lai pateicība, svētais gars, lai pateicība, kungs, ka mēs to pieņemam Jēzus Kristus vārdā, ka dojārs, kungs, ir pieņēmis svētais gars. Tavu spēku, Tavu kristību, Dievs, ka viņš ir pieņēmis to, dargais Dievs. Un Tu, kungs Dievs, parādies, dargais Dievs, kā, kad un cik Tu gribi pie katra no mums, svētais Dieva gars, sveitīts lai Tavs vārds. Pateicies par šo dāvanu, pateicies Dievu. Jēzus vārdā, Jēzus Kristus vārdā, dargais glābēji, Jēzus Kristus vārdā, brīnišķīgais glābēji, mēs, dargais Dievs, līdz ar Silviju, kungs, uzliekam rokas, svētais gars, kā ir rakstīts, kungs, mans Dievs, ka viņi var pieņemt, Dievs, to, ko Tu esi sūtījis, pieņemt kā dziedināšanu, pieņemt kā pestīšanu, dargais Dievs, svēto garu, dargais Dievs, jo Tu to esi sūtījis, kungs Dievs, par šo slāpstošo sirdi, Jēzus vārdā. Es pateicos Jēzus vārdā. Aleluja, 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 slāva Tev, svētais gars, slāva Tev, aleluja, Dievs. Halleluja, svētais Dieva gars, mēs pateicamies, kungs Dievs. O, dzīvais Dievs, ka Tu plūsti brīvi, kungs, mans Dievs. Salavā un pilūksmē Jēzu Kristu, halleluja. Tu esi, kungs, brīnišķīgs Dievs. Tu esi, kungs. Halleluja, es pateicos, ka mēs varam Tevi pieņemt Jēzus vārdā. Es pateicos Jēzus Kristus vārdā, ka Tu esi, kungs, brīnišķīgs Dievs. Tu esi, kungs, Jēzu, un, dargais glābēji, no Tevis, no Tava tuvuma, svētais gars, Tu, kungs, mans Dievs, iemājo, jo Silvija ir pieņēmusi Tevi savā sirdī, savā dzīvē, svētais gars, alelujā, kā ir rakstīts, vai jūs pieņēmāt svēto garu, kad kļuvāt ticīgi, alelujā, es ticu, svētais gars, ka Tu esi dzirdējis šo saucienu, kungs, un Tu mājo Silvijā. Tu mājo Dievs un Tu dos viņai, kungs, šo zīmi. Kungs, Tu dos šo zīmi, kungs. Dargais Dievs, ka no viņas nāk, kungs, jauna valoda, Dievs, kā Tu to dod. Tā kā rakstīts, zīme, dargais Dievs. O, svētais gars, pateicība Tev. Pateicība. Pateicība Jēzus vārdā. Pateicies Dievam. O, Jēzus Kristus vārdā. Aleluja, Jēzus vārdā. Mēs lūdzam, Dievs, par Janu, dargais Dievs, Jēzu. O, dzīvais Dievs, Jēzu Kristu, ka Tu svētais gars, nāc, dargais Dievs, un ka viņi var pieņemt
ka viņi var pieņemt svētais gars tevi savā sirdī, tevi ielaist, kungs, svētais gars, o dzīvais Dievs, kā rakstīts, vai jūs saņēmāt Kristu. Es pateicos, cienīgais svētais gars, ka tu esi kungs mans Dievs, un kad Jāni ir jāaicinājusi tevi svētais gars, un mēs uzliekam rokas par Jānu, svētais gars, ka viņa pieņem tevi, ka viņa pieņem tavu spēku, ka viņa pieņem, dargais Dievs, tās līdzējošās zīmes, Dievs, ka viņa pieņem savā sirdī. Halleluja, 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 mēs svaidām viņu, Tēvs, mēs svaidām viņu, Kungs, o dzīvais Dievs, lai svētais gars, o dargais Dievs, viņas sirdī, viņas dzīvē, o, slāva Tev, Kungs, es pateicos par tām slāpēm, par to vaidzību, es pateicos, ja es vārdā, es pateicos, cienīgais svētais gars, es pateicos, pateicies Dievam. Alleluja, Jēzus vārdā. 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 Halleluja. Tu zini šo trauku, Kungs, kā viņš ir izslāpis pēc tevis svētais gars. O, slāva Tev, Kungs, un ka viņš pieņem Tevi. Mēs uzliekam rokas, Kungs, Dievs, uzliekam rokas, kā rakstīts, lai viņš var saņemt, lai viņš var pieņemt Kristu. Halleluja, dārgais Dievs, slāva Tev, Kungs, un lai no viņa Dievs, lai no viņa iekšienes Dievs, dārgais glābēji, o dzīvais Dievs, iziet šī slāva, Kungs. Iziet šī zīme, Dievs, no viņa, Kungs, no viņa pateicība Jēzus vārdā. Pateicies Dievam, Sandri, pateicies Dievam, attais lūpas, slavē Dievu, pateicība Tev, Kungs. Alleluja, dargais Dievs, alleluja, Jēzus Kristus vārdā. Es pateicos, dargais Dievs, par Ainu, Kungs. Es pateicos Jēzu Kristu, Kungs, mans Dievs. Tu pazīsti viņu, tu zini viņas dzīvi un sirdi, Kristu, alleluja, Jēzu, un viņa nākusi pie Tevis, Dievs. Un grib pieņemt Tevi, svētais gads, saņemt Tevi, Kristu, uzņemt, Kungs, mēs uzliekam rokas šodien, Kristu, pār Ainu, dārgais Dievs, ka no viņas būtības, no viņas iekšām, Dievs, no viņas sirds dziļumiem, Jēzus vārdā, iziet slava pateicība, Kungs, Tu gribi viņā mājot, un Tu mājo viņā, Dievs, jo viņa ir Tevi aicinājusi, jo viņa ir aicinājusi Tev svētais gars, tā kā viņa ir dziedināta, tā kā piedzīvojusi pestīšanu, Dievs, tā, Kungs, Dievs, Tu viņā tagad iemājo Kristu, un slava un pateicība no viņas sirds, Dievs, no viņas sirds, dargais Dievs, lai paceļās pie Tava troņa, Jēzus vārdā, slavē Dievu, ataisi muti Dievam pateicībā, Jēzus vārdā, halleluja, Jēzus vārdā, es pateicos, svētais gars, es pateicos, Kungs, es pateicos, Dievs, par šo brīnišķīgo apsolījumu, Dievs, par šo brīnišķīgo spēku, Kristu, es pateicos, Dievs, ka tas iziet no Tevis, Dievs, ka tas ir apsolījums, Dievs, no Tevis, Jēzus vārdā,
Tev pateicība, Tev pateicība. Līdz ar ainu Tev pateicība mūžīgajam. Jēzus, Jēzus, Jēzus. Alelujā, Jēzus. Tev pateicība, Tev pateicība, Tev pateicība. O, cienīgais svētais gars, Tev pateicība, Jēzus vārdā. Tev pateicība, Jēzus vārdā. Tev pateicība, Jēzus vārdā. Tu ar tiem bariņā. Uzlīdzēm pa īstam. Debes Tēvs. Debes Tēvs, es uzlieku rokas Ingai, kungs Dievs Jēzu. Dargais cienīgais svētais gars. Dargais cienīgais svētais gars. Ka viņa pieņem Tevi, cienīgais svētais gars. Ka viņa pieņem Tevi, Tevi, cienīgais svētais gars. Tu esi sūtīts. Jēzus Tev ir sūtījis, kungs. Un mēs pieņemam šodien Kristu. Kad Inga pieņem Tevi savā sirdī, dargais glābēji, un kad Tu tagad mājo viņas sirdī, viņas būtībā, kungs, svētais gars, es pateicos Jēzus vārdā, es pateicos Jēzus vārdā, es pateicos cienīgais svētais gars, es pateicos Jēzus vārdā, halleluja, dargais Dievs, kad pateicība Kristu, kad pateicība no Ingas, dargais Dievs, Slavē Dievīga, atver mutes. Pateicies Dievam, Jēzus vārdā. Alelujā, alelujā. Tu pati pateicies, tu pati pateicies. Pateicies par svēto garu, pateicies. Pateicies, pateicies, Jēzus vārdā. Alelujā, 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 Dievs. Lai plūst, kungs Dievs. Šī brīnišķīgā dāvana svētais gars, lai plūst no viņas būtības, kungs, mans Dievs, atbrīvo, kungs, prātu, dargais Dievs, no visiem aizspriedumiem, atbrīvo Jēzus vārdā, dargais Dievs, šodien mēs pasludinām brīvību Kristu, visiem aizspriedumiem Dievs, no prāta gūsta Dievs, kā tas būs vai nebūs Kristu pilnīgu brīvību, mēs salaužam Jēzu visas prāta barjeras, Jēzus Kristus vārdā Dievs, un lai nāk brīvība Kristu, halleluja, halleluja, Dievs, Tavam garam, mans Dievs, halleluja, o, Jēzus vārdā, pateicies, atver muti, nekaunies, pateicies Dievam, pateicies Jēzus vārdā, halleluja, svētais gars, mēs pateicamies, kungs, Jēzus vārdā, halleluja, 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 Jēzus vārdā, o, cienīgs, dargais glābēji, Tu esi, kungs, Dievs, un tas ir Tavs īpašums, svētais gars, tas ir Tavs īpašums, svētais gars, un es pateicos, kungs, es pateicos Jēzus vārdā, ka, dargais Dievs, Tu esi viņu dzīvēs, Tu esi viņu sirdīs, Tu esi viņu būtībā Kristu. Halleluja, Jēzus vārdā. Un, dargais Dievs, salauž, kungs, visu prāta gūstniecību Kristu, visu, kā tas izskatīsies vai ko padomās, salauž Jēzus Kristus vārdā un pasludinu brīvību, Dievs, Tavam garam, kungs, lai plūst pateicība, alelujā, Jēzus vārdā, lai plūst slava, kungs, Dievs, no šīm sirdīm, Tev svētais gars, ka Tu viņos mājo, Jēzu, alelujā, alelujā, Jēzus vārdā, alelujā, Jēzus Kristus vārdā, Tev pateicība, cienīgais svētais gars. Tev pateicība, Jēzus vārdā. O, Jēzus Kristus vārdā, Tu esi cienīgs, svētais gars. O, dārgais Dievs, izlies, kungs, izlies ar šiem traukiem, plūsti brīvi, dārgais Dievs, dārgais cienīgais svētais gars, lai visas uzceltās prāta barjeras pazūd šajā brīdī, un lai plūst slava no Tevīm, svētais gars, ka viņi ir pieņēmuši Tevi, kungs, ticībā pieņēmuši, bez aizspriedumiem, bez bailēm, halleluja.
O, dzīvais Dievs, un tu esi paties Dievs. Ja viņi ieaicināja, tad tu ienāci viņos, Dievs. Tad tu piepildīji viņus, kungs. O, dzīvais Dievs, Jēzu, mēs salaužam. Salaužam, dargais Dievs, visas nevajadzīgās bailes Kristu. Mēs salaužam Jēzus vārdā. Lai nāk brīvība, lai nāk uzvāra. Alleluja, Jēzus vārdā. Tev pateicība. Tev pateicība, svētais gars. Tev pateicība, cienīgais. Cienīgais, cienīgais, svētais gars, Jēzus vārdā. Alleluja, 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 Jēzus vārdā. Jēzus vārdā slava tev, svētais gars. Slava tev, svētais gars. Slava tev, cienīgais, svētais gars. Tu dod, kungs, mans Dievs, līdzējošas zīmes, Dievs. Tu dod, dārgais Dievs, Jēzu, to brīvību svētajā garā. Tu dod, cienīgais, svētais gars, alelujā. Alelujā, Jēzus vārdā. Jēzus Kristus vārdā, dārgais glābēji. Mēs pateicamies, kungs, mēs pateicamies, ka tu esi liels varens un mūžīgs Dievs. Un mēs nākam, dargais Dievs, pateicībā pie tava troņa, Jēzu. Mēs nākam pateicībā pie tava troņa, Dievs. Tu esi cienīgs, cienīgs, Jērs, alelujā. Un tu esi visu izdarījis, kungs. Lai šies garīgais tīrums, kungs. Lai šī garīgā zeme, dargais Dievs, ir aplaistīta, pilna svētības, pilna augļu, Dievs, pareizā laikā, kungs, ko nodrošina svētais gars, tavs spēks, kungs, svētais gars, ko tu nodrošini, jo tu nesi augļus. Un es pateicos, kungs, ka šodien, dargais Dievs, mēs pieņemam, dargais glābēji, ar slavu un pateicību, kungs, ar slavu un pateicību, cienīgais, Un tu, dārgais Dievs, izliesies un atklāsies. Kristu tajā vietā, kungs, dārgais Dievs, kur būs šī brīvība, Dievs, kur, dārgais Dievs, šie miļie bezgal dārgie dievbērni, kungs, sajutīs brīvību, jutīsies brīvi, atbrīvoti. Svētais gars tur tu plūdīs, kungs. Halleluja, es pateicos par to, ka viņi ir pieņēmuši, dargais Dievs. Kur tu izpaudīsies, Dievs? Tu esi brīvs. Izpausties tajā vietā, tur, kur tu izpaudīsies. Jēzus Kristus vārdā, es tev pateicos, kungs, un dargais glābēji, ka mēs dzirdēsim brīnišķīgas liecības, ka mēs dzirdēsim brīnišķīgas izmaiņas, Kristu. Jo tu esi liels, un mēs tev pateicamies, svētais gars. Mēs pateicamies, svētais gars, ka tu esi taisns un uzticams saviem solījumiem. Un ka tu sacīji, ka tu ienāc, ka tevi aicina, alelujā, tad tas ir jauna amen. Un paldies tev, svētais gars, paldies tev, svētais gars, ka tu piepildies šeit ar prieku, ka tu piepildies šeit ar gavilēm Jēzus vārdā. Ka mēs varam uzgavilēt tev cienīgais par šīm dzīvēm, kas ieiet uzvarā Jēzus vārdā, kas ieiet kungs tavā spēkā Jēzus vārdā, kas ir piepildīts ar tevīm svētais gars. Halleluja, halleluja. Mēs pateicamies, pateicamies. Tu esi cienīgs. Tu esi cienīgs. Tu esi cienīgs Jēzus vārdā. Amen, amen. Debes Tēvs. Debes Tēvs, Jēzus Kristus vārdā, Dievs, mēs pateicamies, dargais Dievs, par šo dargo laiku, par šiem dargiem dievbērniem, kungs. Mēs pateicamies, Dievs, par tām iespējām Kristu tevī, kungs. Par tām iespējām Kristu tevī, ko mēs līdz galam nesaprotam, nesapratīsim, un tikai tad, kad ieraudzīsim, tevi atkal būsim pārsteigti. Bet slava Dievam, kungs, ka mēs ejam no spēku uz spēku, no apsolījumu uz apsolījumu, Kristu, jo tu tā esi sacījis, un ejam ticībā, dārgais Dievs, un ka ticībai nav nekā kopēja ar skatīšanu, vai to, ko mēs šeit redzam vai neredzam, Dievs. Mēs ticībā esam spēruši soli, Jēzus vārdā. Halleluja, dārgais Dievs. Un ir ticības augļi, kungs Dievs, ko mēs pļausim Jēzus vārdā, lai ir svētīts savs vārds, kungs, par visiem miļajiem un izradzētajiem, par tiem, kas tic tavam vārdām. O, Jēzus Kristus vārdā, es tev pateicos, svētais gars,
Es tev pateicos, svētais gars. Es pateicos, cienīgais svētais gars. Es pateicos tev, kungs. Es pateicos, dārgais Dievs. Tev lai ir slava gods. Un mēs šodien, kungs, svētījam mūsu mīļos ģimenes. Kungs, mēs svētījam šodien finanses darbu, Dievs. Bērnus skolās, kungs. Mēs svētījam šodien Jēzus vārdā. Jo tu esi, kungs, brīnišķīgs Dievs. Jo tu esi, kungs, brīnišķīgs Dievs, kas esi nomodā, kas pasargā, kas, kungs, arī, jā, arī pārbauda Dievs. Tad tu dari tādu iznākumu, Kristu, ka tas pagodina tevi, mans Dievs. Jēzus Kristus vārdā mēs svētījam šodien tavu vārdu. Dieva tēva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un svētā gara sadraudzība ar mums visiem. Āmen. Āmen. Jēzus vārdā.